Pagājuši jau 10 gadi, kopš Jēkabpilī aktīvi darbojas jauniešu klubs 13. pirmdiena. Apaļo jubileju biedrības vinēja, pulcējot pilsētas jauniešus uz pasākumu, atklāja savus talantus. Biedrības vadītāja Lilija Ražinska skaidro, ka pasākums ir viena no projekta iedvesmojies un notici sev aktivitātēm. Tas ir aizsācies šī gada septembrī un noslēgums mums ir decembrī. Un galvenais mērķis ir atrast talentīgus pilsētas jauniešus, kuri gan ar savām radošajām roku darbiem var kaut ko parādīt un pārējiem jauniešiem, gan ar video, ja, gan arī ar muzikālajiem uzstāšanos sevi pierādīt, parādīt un iepazīstināt ar citiem pilsētas jauniešiem. Visas aktivitātes domātas, lai mudinātu jauniešus apzināties savas spējas un prasmes, kā arī nebaidīties uzstāties publikas priekšā. Uz Jēkabpils tautas nama skatuves jaunieši rādīja visdažādākos talantus – dziedāšanā, dejošanā, beatboxā, instrumentu spēlē un pat svarbumbu celšanā. Tāpat klātesošie varēja vērot vairākas jauniešu veidotas filmiņas, taiskaitā arī Pētera Valdmaņa filmiņu par Jēkabpili, kura tika demonstrēta arī Latvijas filmu maratona laikā. Biedrība 13. pirmdiena savā jubilejā saņēma apsveikumus ne tikai no pilsētas pašvaldības un Jēkabpils bērnu un jauniešu centra, kura paspārnē klubs darbojas, bet arī no cilvēkiem, kuri biedrības aptaujāto Jēkabpils jauniešu acīs ir vispopulārākie un jauniešiem draudzīgākie. Piemēram, par populārāko jēkabpilieti jaunieši aptaujā atzinuši pilsētas pašvaldības priekšsēdētāju Leonīdu Salcēviču, bet izcilākie Jēkabpils novadnieki pēc jauniešu domām ir hokejists Mārtiņš Jakovļevs un aktieris Artis Robežnieks. Dailes teātra aktieris biedrībai veltīja arī nelielu priekšnesumu. Šie un vēl citi nomināciju ieguvēji vakara gaitā kļuva par ekspertiem, kuri piešķīra apbalvojumus pasākuma atklāja savus talantus labāko priekšnesumu sniedzējiem. Nomināciju vakara muzikālā nagla ieguva Lelde Betlere ar grupu, kura dibināta tikai pirms nepilna gada. Savukārt apbalvojums vakara radošā nagla aizceļoja pie Mārča Birstes, kurš piedāvāja noskatīties paša gatavotu videoklipu. Talantu vidū bija arī Artis Miglāns, kurš apbūra klātesošos ar savām stāstnieka dotībām. Šovakar es runāšu par dzīves mērķiem, saviem uzskatiem un atbildēšu uz jautājumiem, kas man diezgan bieži ir jautājumi. Tāpēc visu manu turpmāk sakāmā varētu apkopot tematā šizofrēniska psihopāta dienasgrāmata. 13. pirmdiena jau 10 gadus darbojas jauniešu izglītošanas un pasākumu organizēšanas jomā un pašlaik biedrību pārstāv 24 jaunieši. Projektus rakstīt un pasākumus organizēt dalībniekiem visu šo laiku palīdzējusi biedrības vadītāja Lilija Ražinska, kura ar 10 gadu laikā paveikto ļoti lepojas. Ja es tā atskatos un es arī šķirstīju albumus gatavojoties šim pasākumam, ir 5 paudzes. Šī ir 5. paudze, kura apmeklē bērnu jauniešu centrā šo klubiņu. Īstenībā ir diezgan daudz, ir lielāki un mazāki projekti bijuši. Ir dažādi temati, par kuriem mēs esam runājuši. Tie gan ir bijis gan atkarības problēmas, gan brīvais laiks un nometnes, gan tagad šī talentu meklēšana. Mums ir arī bijuši jauniešu apmaiņas projekti starptautiskie, kuros jaunieši ir bijuši gan Čehijā, gan Turcijā, gan Polijā un guvuši pieredzi. Lilija Ražinska atzīst, ja mazam bērnam 10 gadi ir ļoti maz, tad nevalstiskajai organizācijai tas ir ilgs laiks. Jēkabpils jauniešu klubs, kura nosaukums radies ņemot par pamatu biedrības dibināšanas dienas datumu, arī turpmāk plāno aktīvi darboties, lai izklaidētu, izglītotu un celtu pašapziņu pilsētas un tuvākās apkārtnes jauniešiem. Sandra Paigļkāna, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.